Hei jau visiem skatītājiem, pie mikrofona ar jums ir Hero, un šodien parunāsim par Fortnite 11. sezonu, uz kuru mēs varējām tikai paskatīties kā uz tukšu apli, bet no sākuma visi tie, kas spēlē Fortnite un pirks Battle Pass, izmantojam supporta kreatoru kodu Marss. No sākuma parunāsim par pašu eventu, kas notika 13. oktobrī 21:00. Tiešām, events bija nice, bet paskatieties, kā viņš izskatījās no mūsu skata loka. Labi, 10, 9, 7, 6. Ev, tu visu loģiku. Nu kādā. 3, 2, 1, 0. Ā, es nopisos, es nokritu. Nē, reka ir, es eju augšā. Tur defaults dejo pie roketa. Jā, jau es redzēju. Oh my god. Pilnīgi rokas sāk trīcēt. Labi. Un tagad man nedaudz izlec ārā. Your GeForce experience drivers is now. Jau, viņš klusu? Kas tur? Viņš kaut kā redzēja savādāk. O, ir! Ir! Raketa aizlidoja mums ejā, ne? Aizgaina. Davai mazolīt, es tev teicu. I can fly, I takes the sky, I never be the high, oh. Davai, šeit baņot un būs jauna karte. Tu lītās uzprāks un cipa būs jauna karte. Varētu aiziet kaut kur malā un viss. O, man pirmo reizi tik smūti FPS. Ā, reku nokrita. Uz tevīm. Gar manīm. Oh my god. Kur tā daļa reku nokrita? Oh my god. Reku banāni, skaties, reku izskrit ārā. Oh my god, kas te notiek? OMG, nē! Tūlīt tas pizdēs būs kartē. Gatavs. Račet. What the fuck is this? Reku meteorīts arī tu. Krīt kaut kas. Pilns ar roketiem krīt. Nē. Tu pilns ar roketiem lido. Pizdā mums, Jarik. Jarik. Pizdā. Čikā, Jarik. Oh my god, kas te notiek? Man defaults atnāca. Nopiet. Tikai bresingi ir vai nogāst. Račets visur apkārt močina. Jā, bļabāt. Un pizdā te endu viss. Nu vairāk Fortnite nespēlēs. Es default nogāst vajā. Bļa, viss vienāču paildoja. Un pār man tā liekas, nē, pa meteorītu lītās laikam lidosies, nemaldos. Jā, re, kur ir? Ir. Nē. Kas te notiek? Bļoja bal. Neizturēs zeme laikam. Iedomājies kā animatoriem pisties. Jei bal. Tu paskaties vienkārši. Insane. Tu līdz bū... Pizdā, Jarik! Nē! Un koble mums... Viņš izglāba ķipā no meteorīta, lai nenokrista. Kas? Kas tur ir? Augšā. Ā, jā. Meteorīts kritīs, jā? Huizin. Tur kaut kas... Tur cilvēks ir? Nē, tur lido, redz. Lāzeris, pizdā, Jarik! Ā, jā, pa šito. Oh, shit! Pizd... Es arī māku. Meteorīts krīt uz dastī. Un tur pilns ar... Es tā arī sapratu. Paskats, viņš tik beautiful. Man tūlīt no kartas taču nometīs. Seši roketi uz dastī laikam, jā? Pasies, kā viņi vēl lido. Ā, pa visu karti tulītās, visai kartei pīzdā būs. Jā, paskaties, kur meteorīts dara, blē, meteorīts padla, blē. Oooo, jā, Rik! Pīzdēts. Mēs citu kartu lidojam tagad it kā. Vai ne arī tei kartei pīzdā. Pizda jari. Tomāts. Es nesu jau krustas, draugs man. Es nezinu, ko mēs darīsim tagad. Ko mēs spēlēsim. Es pozicionēju. Man izgaisa monitors. Nu, tagad būs gaņa... Nu, ko piedāvā? Tīfūs skatās 182 000, prikiņ. Man skatās 0 cilvēku, un es paplāšu. Tūks būs sprādziens, bre. Nezinu, ka... Loading rādās. Jā, what the fuck. Jā, melns ekrāns bišķiņ. Es un nahuj neiešu ārā, laikam. Bre, kas tas ir? Es un neies ārā? Kas tā ir ārts? Nē, es nezinu, kas tas ir. Nu, ķipa tā sfēra, laikam. Bro. Tagad tas ir pašlaik, ko mēs varam novērot, un daudziem sīkajiem ļoti nepatika tas aplis. Te būs pat video. God, get it right fuck! Hurry fuck up! Fucking God, bro! Ieraksti arī tu komentāros, kāds events patika tieši tev. Pie eventa beigām tevi vienkārši no sprādzienu viļņu uzmet gaisā, un pēc tam parādās melnais caurums, bet pēc kāda laika no viņa sāk parādīties skaitļi, kuru streameri sāk ierakstīt un iet atšifrēt. Beigās viņiem no šī atšifrējuma sanāca kaut kāds tāds vārds, un tur ir uzrakstīts: es nebiju viens, citi atrodas ārpus apļa. Kamēr mēs gaidām, kad varēsim spēlēt Fortnite, tikmēr datamineri ir uzrakuši jaunā Battle Pass traileri. Diemžēl tā kā es jums viņu nevarēšu parādīt, jo es par to var dabūt straiku. Ja jūs gribēsiet redzēt to traileri, aprakstāju mans Discords, varēsiet iejoinoties, un tur būs links uz jauno traileri. Bet cik es uzzināju no visiem pizdatiem avotiem, iespējams Fortnite mēs spēlēsim jau rīt 15. oktobrī ap 3:04. Gaidīšu jūs jau visu Fortnite'ā un jūs kodu Marss. Paldies visiem par skatīšanos un visiem tā.